Tak začínáme druhou skupinu a dáme 145 kg na činku. 145. Christian Herrer from Austria, from the second group. His opening attempts in the second group, 145. Šogad arī bija ļoti spēcīgi konkrēts, viņš viss tomēr ir pasaules čempionāts arī. Un tas ir sports, īsumā jau, es ļoti maz zaudēju pirmajā vietā 2,5 kg, kas praktiski nav nekas. Un es esmu Latvijas čempionātā ar uzspiedis vairāk šajā pašā svara kategorijā, bet nu, zaudējām daļai taktiskā ciņā un daļai arī ar tiesnešu palīdzību arī. Kā vienmēr mazajā Latvijai, kurai pašai nav savu tiesnešu, var just to, ka citu valsts tiesneši tomēr bīda savējos uz priekšu arī. Sacensības bija ļoti sīvas, bija vairāk kā 15 konkurenti, no kuriem 6 pretendēja uz medaļām. Jānis un Balkrievs sportists bija pretendenti uz uzvaru. Cīņa bija par katru kilogramu ikvienā piegājienā un līdz pat pēdējam piegājienam, līdz pēdējai sekundē nebija skaidrs, kurš uzvarēs Jānis vai Balkrievs sportists Valērijs Paramons. Visā visumā visu izšķīra taktiskā cīņa, mēģinājām Balkrievu piemānīt, tas mums neizdevās, un, tiemžēl, jāņem tātad otrā vieta, Balkrievs uzvarēja.